KGB a few times came to look for gold. Maybe he has something, you know. And this is the main attraction. Yeah, look, they built this hole as it was, 3 to 3 meters. Sometimes 12 people lived here. And Johan Nalipke, in the lower part. Yeah, but this is this sukkah. You will see. It's like a mental shelter, and this is physical shelter downstairs. And then this is, look, we made it like old bar with imitate this light, which looks like going through. But of course, it's. You know, our artists make with pencil this drawing, and this is, if you look carefully, it's some pre-war landscape. River and woods and clouds. And it's made on paper. Excellent. Dāmas un kungi. Vakar mēs bijām Rumbulā, vietā, kas ir mēma lietasniedze, neizmērojamam ļaunumam, uz kuru ir spējīgs cilvēks. Šodien mēs atrodamies ēkā, kas atgādina Noasas šķirstu un kas ir liecība tam, ka vistumšākajos vēstures brīžos ir atrodami cilvēki, kur spēj saglabāt cilvēcību un līdzcietību. Ņemot vērā skarbos kara laika apstākļus, glābēt drosmi un pašaizliedzība, riskējot ar savu dzīvību, ir nenovērtējami. To apliecina arī uzraksts uz Izraēlas apbalvojumu, taisnīgās starp tautām medaļas. Katrs, kurš izglāb vienu dzīvību, izglāb visu pasauli. Uz šo brīdi holokausta memoriāls Yad Vashem ir piešķīrs 135 Latvijas iedzīvotājiem Izraēlas valsts godu nosaukumu taisnīgais starp tautām. Saraksts turpina papildināties. Muzeja ebreju Latvijā dibinātājs un vēsturnieks Maģis Vasermans ir apzinājis vairāk nekā 400 cilvēku un piedalījušies ebreju glābšanā. Šodien kopā ar Izraēlas prezidentu mēs atklājam memoriālu vienam no Latvijas ievērojamākajiem ebreju glābējiem Žanim Lipkem. Žanis Lipke bija vienkāršos strādnieks, kur iespējas līdzekļi bija stipri ierobežoti. Neskatoties uz to, viņš ar sievu Johanu un citiem palīgiem riskējot ar savu tūnieku dzīvībām, vairāk gadu garumā spēja izglābt vismaz 55 ebrejus. Brīnumainā kārtā izvairoties no nacistiskā režīma represijām. Pat pēc kāra Žana Lipke par viņa rīcību nopratināja padomju varas pārstāvi uz jautājumu, vai nacistu varas iestādēm bija zināms, ka viņš slēpa savā mājā tik daudz cilvēku, pārsteidzoši sekoja vienkārši atbildi. Ja viņi to zinātu, es tiktu nekavējoties nošauts. Tā kā sots par vienu ebreju slēpšanu būtu tāds pats kā par daudzu, nošaušana es slēpu daudzus. Šādi stāsti ir mūsu tautas lepnums. Žaņa Lipkas un cipa ebreju glābē vārdu paliks vēsturē kā pierādījums tam, ka pat visbriesmīgākajos apstākļos cilvēku mīlestība ir neuzvarama. Latvija kopš neatkarības atjaunošanas ir daudz darījusi holokausta izglītības, piemiņas un pētniecības jomā. Pēc valsts prezidenta iniciatīvas ir nodibināta un darbojas Latvijas vēsturnieku komisija. Holokausta tēma ir iekļauta Latvijas izglītības sistēmas obligātās mācību programmas vēstures mācību stundās, vēstures un kultūras studiju programmās. Ar memoriāliem un piemiņas plāksnēm tiek iezīmētas holokausta upuru piemiņas vietas. Mums jāstāsta ir jaunajai paudzei par šīm tukšajām vēstures lapas pusēm. Lai nekas tāds vairs neatkārtotos cilvēces vēsture. Tāpat ir jāstāsta par Žaņa Lipkes un citu glābēju varoņu darbiem, lai aizvien atgādinātu, ka arī viens cilvēks ar savu personisko izvēli un apņēmību var mainīt pasauli uz labo pusi. Paldies!